Rēnikovu ģimenes māja stāv tukša, pagalms aizaudzis, vecāki jau gadu atrodas apcietinājumā. Tikmēr Rogovkas ciema iedzīvotāji traģisko notikumu joprojām spilgti atceras. Savstarpēji pārunā mazāk, taču pārdzīvojums joprojām ir liels. Mēs atceramies Justīni. Sašutums mums tāds pīklus, ar tam, ka nu zinām, kas ir vainīgi. Bet tā, nu, protams, atceramies Justīni. A kas notiek ar sātu vai tikpēc braukoju? Nu, nemaz neporadzu. It kā, nu, nādomoju, ka nedzīvoju nekas ir nebraukojusti. Ar tam, ka tie aizaudzis viss ir. Vietējie gan ļoti izvairīgi runā par notikušo, bet uzskata, ka apsūdzētajiem vecākiem piemērojams bargākais sots. Tāpat viņus satrauc, cik ilgs būs tiesas process. Viss tā kā jau noskaidrēts, ir liecinieki, viss tie laikam ir bijuši, nu viss taču ir zināms. Paši ir atsazanušies, aizvadušas, acim redzot, parodījušas policijai to, nu, nogalinot to Justīnēti, nu, ir ko vilcinājās. Mēs gaidām, ka es būs tīsas lēmums. Es domāju, ka tagad mēs to, ar ko mēs vairāk runāsim tīši par to Justīni. Nu, nav, bārna vairs ir viss. Tīsa lēms taisnīgi, mēs visus to ceram. Varbūt jau arī ir lēmus, ja mēs nesam... Nu, nezinām īsti, nav informācijas. Jau no februāra, kad lieta tika nodota tiesai, aizvadītas vairākas tiesas sēdes. Iztiesāšanas laikā apsūdzības nav mainītas. Ģenerālprokuratūra norāda, ka valsts apsūdzība celta divām personām – meitenes tēvam un pamātei par slepkavību pastiprinošos apstākļos. Iepriekšējā tiesas sēdē 10. jūnijā tika pabeigta liecinieku nopratināšana un noteikta papildu tiesu medicīniskā ekspertīze. Nākošajā sēdē tiesa pāries pie rakstveida pierādījumu pārbaudes un, ja netiks pieteikti papildu lūgumi, sniegs liecības apsūdzētie. Nākamā tiesas sēde atlikta uz 5. augustu. Par šo vecāku izdarīto noziegumu var piemērot brīvības atņemšanu no 10 līdz 20 gadiem vai mūža ieslodzījumu. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.